Aronis pagasta Indrānos, kur saimnieku Airas Pūces Frejas ģimene, par mīlestību pret ziemu liecina pašu uzlietais ledus laukums un kāds noslēpumains sniega namiņš. Tas tapis saprotot, ka ierobežojuma laikā izdzīvot, nepazaudējot prasmi priecāties, nemaz nav tik viegli. Uz ārpusi jau tagad tā prieka ir ļoti maz. Prieks jāmeklē pašiem sevi vai jārada pašiem, vai ne, Madara? Nu, tad bija tie plus grādi un ļoti daudz sniega. Un bija tāda īstenībā ar bērniem noruna. Ja būs tā, ka būs mājas darba izpildīta un pa sestdienu svētdienu nebūs jāmācās, tad sniega māja būvēsim. Neparastā ideja bērnus tā aizrāvusi, ka mājas darbi paveikti laicīgi un līdz ar mammu un tēti Ervīnu cītīgi strādāts pie namiņa tapšanas. Kastes pildīja ar sniegu bērni un tad likām vienkārši no klučiem ātri pa riņķi vien. Pēc četrām dienām nāca tāda riktīga mīnusi. Nu, tad nedēļa bija pagājusi, nākamajā nedēļas nogalē uzlikām jumtu. Logiem ripās sazāģēt speņos sasaldētais ledus, savukārt siltuma sajūtu rada sveces un silti kūpošais ēdiens. Es jau smējos, ka ja grib dzīvot ar šiku, tad ir un neist restorānā, tad vienkārši nav variantu, jāuzbūvē savus restorāns. Draugi izrāda interesi un viņš saka, jā, žēl, ka nevar nākt ciemos. Un jau smējas, ka mums ir sniega restorāns un sniega kinozāle, mums viss ļoti ekskluzīvi. Tāpat kā maizīte. Ar eglis malku kurināta maizes krāsnes un bērnu lasītas kļavu lapas zem katra saldskā maizes kukulīša. Te tā ir ierastaina, jo mammas mīlestību uz maizes cepšanu mantojuši arī bērni. Silta mīkliņa ir labi? Jā, silta. Tad jau rūks. Sākumā, protams, cepu vienu pati, bet nu jau bērni paaugušies, var palīdzēt. Tad Madara jau pārņem. Diezgan labi stafeti. Un var atstāt arī sarunāt, ka nomīca vai Kārlis iekurina maizes krāsni. Tā kā bērniem ir lieli palīgi un viņiem arī patīk. Kā pamats maizītē esot savulaik mantotas salds kā maizes recepte, taču kā uzsver Aira, katrai saimniecei ir jāizlolo savējā. Tā pamata recepte ir manas mammas. Bet, protams, ka katra saimniece ar laiku viņai pieliek tādu savu smeķi vai savu tādu artavu kaut ko pie tā. Tādas noteiktas receptes jau nav, es smējos, tad ir tādi buramvārdi jāskaita šito tik, to tik. Ja šeit viss ir kārtībā, tad arī ar maizi cepšanu viss ir kārtībā. Oh, šādai skaņai ir jābūt, tad ir kukulītes gatavs. Saimniece stāsta, ka savulaik maizīte cept arī tirgošanai. Pašureiz gan, tikai savam galdam vai draugu priekam. Maize tas tāds mana sirdslieta. Tur var dabūt arī enerģiju. Un tie siltie paldies, ko tu pēc tam, kad tu draugiem aizved vai vecākiem, ka tas siltais paldies iedod daudz vairāk nekā savu reizi tas eiro. Laimi neatrod, laimi rada, tā noteica Aira, un lai arī ne katra diena ir viegluma pilna, tā pilna ar mīlestību. Nemaz jau tik viegli nav, dažreiz jau mums ar tie spārniņi nolaižās, bet nu, tad vienkārši ir sabužinam viens otru, jā? Sabužinam viens otru. Un, nu jā, jāizbauda ziema un jāpriecājas par to, kas ir, nu. Labāk izbaudīt to ziemu nekā sēdēt pie datora, vai ne? Jā. Forši. Mums ir viss ir labi.lv, vai ne? Jā. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, RedTV.